Medicīnas doktors, fizisko aktivitāšu fiziologs Rudolfs Cešejko demonstrē, kāda vingrinājuma var pozitīvi ietekmēt krūtsvēža ārstēšanu. Mēs vienmēr sākam 6 minūtes ir iesildīšanās, lēni, mierīgi, un katrs cilvēks vienmēr iet savā tempā. Kādam tas ir ātrāks, kādam tas ir lēnāks, tam nav tik liela nozīme. Pēc tam tad mēs gribam gan pātrināt, gan ātrumu, gan arī attiecīgi šo slīpumu. Latvijas zinātniekiem pētot pacients, kurus iziet krūtsvēža ķīmijterapijas kursu, izdevies noskaidrot, kādā veidā fiziskās aktivitātes pozitīvi ietekmē ārstniecības procesu. Pirmais rezultāts, kas mums tiešām pārsteidz, bija tas, ka regulārā fiziskā aktivitāte ķīmijterapijas laikā tik tiešām būtiski uzlaboja ķīmijterapijas efektivitāti. Pacientiem, kas piedalījās treniņu grupā, mēs novērojam daudz biežāku pilnu atbildi uz ķīmijterapiju, kas nozīmē, ka šīs ķīmijterapijas laikā audzēju šūnas bija tikpat kā izzudušas. Analizējot audzēju jaudu paraugus, tika novērots, ka fizisko aktivitāšu iespaidā agresīvie audzēju gēni izpaužas daudz zemākā līmenī. Savukārt šūnas, kas cīnās pret vēzi, ir aktīvākā stāvoklī salīdzinot ar tām pacientiem, kas ārstniecības kursa laikā nesporto. To, ka treniņš var izmainīt imūnšūnu sastāvu audzējā, no to mēs esam parādījuši pirmo reizi. Tas svarīgākais, laikam, ka ir jābaida domāšana, jo līdz šim, treniņi, tā laikam ir pēdējā lieta, kas tiek rekomendēta vai iekļauta onkoloģijas pacientu ārstēšanas plānā. Pētījums arī parāda, kā atslēga meklējuma treniņu intensitātē. Miedarbības starp muskuļiem un muskuļu darbu slodzes laikā pie noteiktas intensitātes, tas miedarbo un ieslēdz iekšējos procesus visā organismā kopumā, un tas var būtiski mazināt arī audzēju izmērus. Tā ir aerobā, jeb šīta kardioslodze, kur tiek iesaistīts viss ķermenis ilgāku laika periodu. Piemēram, tā ir soļošana, dažādas intensitātes soļošana, vai arī ātrāks vai lēnāks skrējiens, tas katram ir individuāli, vai nūjošana. Un vēlams aktivitātes ilgumam būtu apmēram kādas 15-20 minūtes un strādā viss ķermenis. To var veikt gan sporta zālē, gan mājas apstākļos, gan ārā. Svarīgi ir, lai slodze ir tik liela, ka ar blakus cilvēku parunāt īpaši nav iespējams. Jāveic arī muskuļu spēka treniņi. Tie var būt gan pietupieni no krēsla ar strauju pacelšanos, gan darbs ar hantelēm, gan svara celšana ar kājām, gan treniņš ar elastīgām gumijām. Ir jāizvēlās apmēram tāds svars, kuru mēs varam pacelt 8 reizes, bet mums ir vēl, teiksim tā, rezervē vēl 2 cēlieni palikuši. Seko apmēram 4 sērijas, kur būtu vēlams pacelt svaru no kādām 6 līdz 8 reizēm. Un apmēram kādas 2 minūtes mēs ievērojam pauzes starp sērijām. Spēka un kardio treniņi jāveic minimums 3 reizes nedēļā. Ar izstrādātajām fizisko aktivitāšu rekomendācijām vēža pacientiem ik viens interesents var iepazīties Latvijas onkologu ķīmijterapeitu asociācijas mājaslapā. Ulds Birziņš, Kārlis Kempels, Latvijas televīzija.